Re, viss ēters ir te! Parlaments šodien nolēma neturpināt 13. Saeimā iesākto darbu ar civilās savienības likumprojektu. Tas paredz ieviest jaunu veidu divu pilngadīgu personu kopdzīves juridiskai reģistrēšanai. Šī atzīšana un aizsardzība būtu arī viendzimuma pāriem, un tieši tas daudziem deputātiem raisīja iebildumus. No Saeimas ziņo Madara Līcīte. Ar prasību pieņemt likumu par civilo savienību, šorīt pirms Saeimas sēdes deputātus sagaidīja piketētāji. Civilo savienību! Gan piketā, gan arī vēlāk plenāra sēžu zālē bija redzams, ka likuma pieņemšana atbalsta deputātu no divām partijām – jaunās vienotības un progresīvajiem. Juridiskās komisijas priekšsēdētājs Andrejs Judins debatēs uzsvēra, ka deputātus šo likumprojektu raugās nevis juridiski, bet ar savu fantāziju un aizspriedumu prizmu, kas traucējot vērtēt projektu. Jūs atnācāt uz Saeimu, lai pieņemtu likumus, kas jums būs derīgi, kas palīdzēs jums labāk dzīvot, vai tomēr jūs esat tautas pārstāvji? Un jūsu un mans pienākums domāt par citiem cilvēkiem? Mums ir jāatbrīvojas ne tikai no fiziskā padomju mantojuma, pieminekļiem, bet arī no aizspriedumiem par to, ka visiem jābūt vienādiem un ka visiem ir jāiekļaujas kādā ideālā, vien fantāzijās pastāvošā dabiskas ģimenes rāmī. Likuma grozījuma pieņemšanas pretinieki savukārt apelēja, ka mums Latvijā jāpaliek pie tās ģimenes izpratnes, kas ir antīkās latviskās saknēs, un tā ir savienības starp vīrieti un sievieti. No tribīnes arī izskanēja, ka šis jautājums būtu risināms referendumā ar plašu sabiedrības iesaisti. Jāskatās ar lielu atbildību uz to, kādu tad ģimenes jēdzienu mēs vēlamies Latvijā turpmāk aizstāvēt, kādu mēs atzīstam par labu Latvijas nākotnē. Civilās savienības likumprojekts ir pirmais solis uz plašām izmaiņām sabiedrībā, kur cilvēku sociālās izvēles tiks nostādīts augstāk par bioloģisko realitāti. Ja kādam no klāt esošiem vai kādiem, kas dzirdu šo manu uzrunu, nav skaidrības par savu dzimumu, tas ir ļoti vienkārši izdarāms. Prieš tam ir spogulis, kad tu esi viens pats. Pret likuma pieņemšana ir izskanēja argumenti, ka nevajag to saistīt ar iespēju došanu senioriem, noslēdzot kopdzīves līgumu, uzlabot sociāli-ekonomiskos apstākļus. Nu, pamēģiniet kādam senioram iestāstīt, ka viņam ir jānoslēdz civilās savienība, un pēc tam viņš varēs tā tantiņa ar to tantiņu salaulāties. Nu, tad jūs dzirdēsiet to, ko vēl nekad neesiet dzirdējuši. Par likumprojektu izskatīšanas turpināšanu 14. Saeimā balsoja 33, bet pret bija 55 deputāti. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.